Ukrainas armija šodien paziņoja, ka ielauzusies dziļāk Krievu aizsardzības pozīcijās pie Robotīnas Zaporižas apgabalā, par kuras atbrīvošanu Kīva pavēstīja vakar. Ukraiņi nostiprinās ieņemtajās pozīcijās un dod triecienus Krievu artilērijai. Lai vairāk pastāstītu par situāciju Ukrainas dienvidu frontē, studijā pievienojies kolēģis Gints Amoliņš, kurš tikko atgriezies no Ukrainas, kur arī apmeklē vienu no šīs frontes sektoriem. Sveiks, Gint, un vārds tev! Labvakar, Laura. Labvakar, skatītāji. Paldies. Jā, lūk, šāda situācija pat labam Ukrainas dienvidu frontē. Pēdējās vietas, ko Ukrainas armija ir atbrīvojusi, ir Robotina, par ko tika paziņots vakar, kur šobrīd notiek virzīšanās uz priekšu Zaporižas apgabalā. Un šomēnes iepriekš arī Uražaine, kas jau atrodas Donetskas apgabalā, vieta, ko mēs arī apmeklējām tikai pirms dažām dienām. Sāksim ar Robotinas virzienu. Mēs redzam, ka lūk atrodas Robotinas, šis ir, kur Ukraina ir pavirzījusies priekšpēdējās nedēļās, ielaužoties Krievijas okupētajā teritorijā, to pamazām atbrīvojot. Nākamais mērķis būtu Tokmakas pilsētas ieņemšana un atbrīvošana, kas ļautu tālāk virzīties jau uz Melitopolas pilsētu. Redzam, ka ir aptuveni 20 km pat labam līdz Tokmakas pilsētai, taču, protams, jāņem vērā, ka priekšā joprojām ir iespaidīgi Krievijas nocietinājumi un izvietotie mīnu lauki. Savukārt, kas attiecas uz Donetskas apgabala virzienu arī dienvidos, Uražaine tika atbrīvota šomēnes, un Ukrainas armija turpina virzīties uz priekšu. Tas, kas ir iezīmēts zilā krāsā, tas ir pēdējo divu nedēļu laikā atbrīvotās teritorijas. Un mēs apmeklējām šo te visus ciemus, kas ir atbrīvoti šovasar, Neskučne, Blagoda, Makārivka un tā tālāk. Mums izdevās aizvirzīties lūk līdz šai te vietai, līdz Makārivkai. Tālāk mūsu Ukrainas armijas karavīri neļāva doties, jo tur ir pārāk sarežģīta situācija.